Tā vasarā diezgan labi redzams un nogurums, bet nu kādas ir emocijas ir palikušas un ko tu vispār var pateikt pēc šādas spēles? Nu, bija skaidrs, ka nevajadzēja mums ielēst to ātro golu. Un tas visvairāk tā, es saku, spiež sirdi, jo būtu noturējuši tās pirmās 15-20 minūtes, es domāju, būtu pavisam savādāk bijis, bet nu, tā notiekās, zin kā, darījām visu šodien, ko varējām, zin kā, varbūt, protams, ka gribās vienmēr vairāk, bet nu, mēs esam tur, kur esam un visam, ko tur. Tāds smags jautājums, bet laikam pēc šo spēlu laikam maraks varbūt tomēr kā bezcerība, ne? Vismaz uzvarkumā noteikti. Nu, es nezinu, no malas, protams, ir labāk redzams, vai tā bija bezcerība, vai kā, nu, es saku, daudziem šitādi spēlētājiem pirmo reizi ir, un tur ir jāmāk tik galā to visu to pūli, jūs paši redzējāt, kas tur darījās, un kā es teicu, pirms tam ir jāmāk no turienes izvilkt celto enerģiju, nevis pazaudēt kaut kur, zin, to koncentrāciju, kaut kur aizskatīties tur. Es domāju, tas arī izšķir, jo nav mums slikts spēlētājs uzskat priekšā. Nu. Teicu par tiem pirmajiem vārtiem, kādreiz tu biji noticis epicentrā, varbūt pasāst par to epizodu, tev prāks par BPNL. Nu, es tagad tā nevaru pateikt. Man liekas, ka tur nebija, jo viņš pirmkārt to bumu nebūtu dabūjis, jo Kaspars viņu savāc. Pa tādām pendels nedod manā uzskatā, bet nu... Kontakts bija? Nu, varbūt viņš pats kaut kā uzskrit uz kāju, varbūt, es nezinu. Es tur jāstāsīju video, bet es pārāk daudz tur cilvēki, Vitalijs tur. Negaidīt vienkārši tur kaut kā viņš izmet cauru un es jau visu jau nepaspēju tur. Varbūt vajadzēja bija šī tuvāk būt, tagad zin, ka pēc kāra visi gudri ir. Kāds bija spēles plāns tieši uzbrukuma darbībās? Kas tur varbūt nenostrādāja, kas bija iecerēts? Nenostrādāja tas, ka mēs mēģinājām vidū kaut kādas saspēles tur taisīt, kas bija arī strikt pateikt to nedarīt, tāpēc, ka tur viņi tās bumbas uzreiz savāc. Vajadzēja vairāk caur malām mainīt malas un mainot tās malas, mums arī kaut kas tur mazliet izveidojās, ja ātrāk iemet malā. Ja mēs taisījām to bumbas atņemšanu centrā, tur uzreiz mēģināja mazās piespēles visi viņu uzreiz atņem. Un tas bija arī plāns nespēlēt centrā vispār, tur dead zone, kā saka, nespēlēt. Vai šī spēle nesabojās kopējo labo Eiropas līgas sezonu? Es domāju, ka nē, jo nebija tā, ka mēs, zin kā, izgājām un tur padevāmies vai kaut ko tur. Katrs darīja, ko varēja, un es nezinu, vai jāsodi futbolisti, vai zin. Tev ir ilgo trešā Eiropas sezona, vai šī komanda bija arī stiprāka, ko esam spēlējuši, vai tomēr Rusenbergs? Arī tie paši Slovans, es uzskatu, bija spēcīgāk. Rosenburg, protams, no visām šīm es uzskatīju spēcīgāk. Slovans spēcīgāks par Beiteru? Es domāju, ka jā. Vienīgais Beiters bija organizētā komanda. Katram bija savs uzdevums, viņš to arī izpildīja. Pēdējais par faniem, tu jau minēji, kā bija šādi atmosfērā spēlēt? Nu, man patīk, tas ir es ķeru kaifu vienkārši katru sekundi uz laukumu un man tas iedvesmo. Varbūt šajā spēlē izdevās, kas neizdevās, varbūt ar ko bijāt rēķinājušies un kas nenostrādāja? Наверное, то, что первый гол вот в пенальти, наверное, назначили, из-за этого у нас как-то что-то не получилось. Если бы, наверное, чуть продержались немножко дольше, я думаю, было бы намного легче и получилось бы другой результат. Vai Beita komanda ar kaut ko pārsteita? Ну, думаю, у них сегодня было больше преимущества, чем в первой игре. Это да. Но, возможно, не, мы их разбирали,
свои ошибки проверили, но у них сегодня было, они сегодня играли, наверное, чуть-чуть получше, чем на выезде. Un pašam varbūt, kas šodien, nu, fāni, laika apstākļi, vai tas ir kaut kādu ietekmi atstāja? Nu, конечно, не каждый раз получается так играть, что и фанаты, и... Ну, вроде перестраивались уже, концентрируясь только на игру, но все равно что-то не хватило чуть-чуть. Vai pietiks spēka pirmdien spēlē pret Liepāju? Да, сейчас будем восстанавливаться и думаю, все будет хорошо. Будем готовиться уже к этому. Paldies!